No, pues llamas. Fater. Fater. O, pas, kad dzird arī. Tas mums izskatās. Varbūt tajā mātīgi, es to lai zinu. Es tam akšerēju šitā vietā. Māti, te. Un tur ir fāčiņš. Fāča vai kur? Vai kur fāča sēž? Ņemās, pucējās. Bēbīši kaut kur tur ir. Fāča! Fāča, kā iet? Rajona bezkaunīgākais gulbis šitais ir.